Re, viss ēters ir te! Krievijas sāktais karš Ukrainā bija galvenais temats šodien gadskārtējās ārpolitikas debatēs Saeimā. Kā ik gadu ārlietu ministrs ziņojot par paveikto un iecerēto valsts ārpolitikā. Jā, atšķirībā no iepriekšējām reizēm deputātu vidū bija mazāk kritikas un atšķirīgu viedokļu un vairāk uzsvēra, ka vienojušais faktors ir kopīga sapratne par draudiem demokrātijai. Un, lai uzzinātu vairāk, studijā esam aicinājuši kolēģi Īnu Strāsdiņu, kura šodien bija klāt debatēs sveicināti. Īna, sveika! Vai Ukraina bija tātad šis vienīgais un galvenais temats, kas bija ārpolitikas debatēs šodien Saeimā? Jā, labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Nu, dienu jāteic, ka tas bija visu šo sarunu debašu centrs, galvenā centrālā ass, jo Krievijas sāktais karš Ukrainā šobrīd nosaka mūsu ārpolitikas kursu, mūsu drošības kursu, labklājības, iedzīvotāju labklājības kursu būtībā. Neviena dzīves joma šobrīd nevar apiet šo galveno centru, tātad gan mūsu ārpolitikā, gan arī pasaules ārpolitikā. Un tiešām arī šis temats dominēja uzstājoties mūsu ārlietu ministram Edgaram Rinkevičam, un jāteic arī, ka viņa uzruna noklausījās ļoti daudzi Latvijā esošie ārvalstu vēstnieki, un paklausīsimies fragmentu no šīs uzrunas. Krievijas režīms vairs neslēp savu zvērīgo seļu. Bestiesiskums, terors, vardarbība un nāve kopsoli ar šovinistisku imperialismu ir 21. Gadsimta Krievijas režīma Molotov kokteils un tā vizītkarte pasaulē. Zaporižjas, Donetskas, Luhanskas un Hercelonas apgabali, tāpat kā Krima un Sevastopola, ir startautiski atzīts Ukrainas teritorijas. Latvija nekad neatzīst šo teritoriju nelikumīgu aneksiju no Krievijas puses. Ukrainai, kā jebkurai valstī, ir leģitīmas tiesības uz pašaizsardzību. Ukrainai ir tiesības ar militāru spēku atjaunot savu teritoriālo integritāti tās startautiski atzītajās robežās. Mēs visi vēlamies ātru Ukrainas uzvaru un Krievijas sagrāvi. Tomēr mums ir jāsaprot, ka cīņa būs gara, nežēlīga un ilgstoša. Mēs nedrīkstam atslābt un pagurt. Tā ir Ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs, bet Inga, kādi bija deputāti viedokļi par šo Latvijas ārpolitikas kursu vai debatēs raisījās kāds savstarpējas viedokļu apmaiņas? Jā, Jāni, tiešām jāteic, kā jūs arī paši sākumā pieminējāt, ka nebija tādu karstu opozīcijas viedokļu citu politisko pārstāvju vidū, jo būtībā šis noskaņojums to, ka Ukrainā ir jāpalīdz, ka mums ir neapslāpstoši jābūt Ukrainas pusē un jāiet līdz ar Ukrainu līdz pilnīgai uzvarai, bija tiešām arī pārējo deputātu tāds centrālais vēstījums arī debatēs. Un paklausīsimies dažus no viedokļiem. Latvija izrāda patiesu līderību ar savu sniegtās palīdzības apjomu un piemēru. Tikpat drosmīgai ir jābūt mūsu retorikai un politiskai rīcībai, katram no mums veicinot izšķirošu lēmumu pieņemšanu mūsu sabiedroto galvaspilsētās. Tas ir eksistenciāls jautājums Ukrainai, bet, kolēģi, tāds tas ir arī mums. To apzināmies, jūtam un atbildīgi. Krievijas iebrukums bija vardarbīga izsauksmes zīme. Pārmaiņu zenīta punkts, kas ievadīja nopietnākās izmaiņas pasaules kārtībā kopš 2001. Gada 11. Septembra. Manuprāt, šis Krievijas īstenotais iebrukums un rietumu reakcija uz to būs tikpat nozīmīgs ģeostratēģisks pagrieziena punkts, ar kuri sekām mēs saskārsimies vēl vismaz tuvākos 10 vai 20 gadus. Ne, bet, protams, kolēģi, jāteic arī, ka bija tādi pretēji viedokļi, bet šoreiz jāteic ne par pašu ārpolitikas kursu, drīzāk par detaļām, piemēram, par to, vai vajadzēja aicināt Latvijā strādāt, piemēram, Edī Dožģ, vai tas bija pareizs lēmums par Krievu lodīgo situāciju šeit ar kārtu otiek strādāts, un arī vai mēs izmantojam visas iespējas esot starptautiskajās organizācijās, un paklausīsimies kādu iebildumu, ko minēja opozīcijas partijas pārstāvis. Jo tas, ko es esmu dzirdējis no daudziem Latvijas vēstniekiem, viņi saka, nu mums jau skaidri nepasaka, kādus projektus Latvija grib realizēt. Jā. Nu nav tāda skaidra uzstādījuma. Varbūt tiešām valdībai vajadzētu apstiprināt kaut kādu paketu ar kaut kādiem projektiem un teikt, lūdzot, te ir 5-10 projekti, kuriem mēs meklējam investīcijas.
Jā, un šo repliku ārlietu ministrs atbildēja, ka tieši tagad arī Latvijā ir visi vēstnieki un tieši par šīm investīcijām un to, kā strādā tieši ekonomiskajā aspektā, kā pārliecināt ārvalstu investorus neaiziet no Latvijas, par to tieši tiek runāts un šie norādījumi tiek doti, tā kā par to tiek domāts. Bet ļoti interesants aspekts, kas man jāpiebilst, ir, ka runāja visas partijas. Visas Saeimā pārstāvētās partijas, izņemot vienu stabilitātei, ko vada Aleksejs Roslikovs un kurā ir arī Glorija Grevcova, kas nesen arī nokļūt tādā skandāla ugunīs par saviem izteikumiem okupācijas muzejā, proti apšaubot okupācijas faktu, šī partija neuzstājās ar savu redzējumu par Latvijas ārpolitiku un par to, kā būtu jāskatās uz procesiem Ukrainā. Un, protams, Inna, visu šos vairāk nekā 11 mēnešus mēs esam runājuši arī par to, ka aizvien vairāk līdzekļu tiek veltīts aizsardzībai, arī iekšlietām, bet šodien arī varētu teikt pirmo reizi debatēs izskanēja aicinājums vairāk līdzekļus veltīt tieši ārlietām, kas noteikti arī tieši saistīts ar vēstniecību darbu vai pašas ārlietu ministrijas, par ko tas bija aicinājums. Jā, ministrs Edgars Rinkevičs tieši tu uzsver, ka pirmo reizi ārpolitikas debatēs viņš vēršās pie politiķiem par to, ka ir jābūt vairāk līdzekļu ārlietām dienestiem, jo īpaši tagad, kad ir Krievijas saktais karš Ukrainā, kad ir milzīgs slodz vēstniecībām, šis jautājums tik pacelts. Un jāteic, ka no vairākiem deputātiem dzirdēju arī atbalstošu vēstījumus, ka tiešām jāpiekrīt, ka mūsu diplomātiem ir jāceļ viņu finansiālās iespējas. Pēc, lai viņi varētu normāli strādāt ārzemēs. Un tā kā klāt bija arī valsts prezidents un premjerministrs, arī ministri, es domāju, ka šis jautājums tiks sadzirdēts un cerēsim, ticēsim, ka mūsu dienestiem būs iespējas strādāt arī brīvāk finansiāli. Inna, paldies tev. Inna Strastiņa ziņoja par šodien Saeimā notikušajām ikgadējām ārpolitikas debatēm un likumsakrīgtajās, protams, dominēja Krievijas sāktais karš Ukrainā un arī tas, kā tas ietekmē mūsu ārlietu dienu.